Re, viss ēters ir te! Es mīlu Ukrainu un man vajag saņemties kaut kā. Ļaunuma impērijas, nekaunīgs uzbrukums. Tā ir apokalipse 22. Gadā, un tas nav pieņemam nekā. Mēs vienkārši nevaram būt vairs arī pa vidu. Mums ir jānostājās vai nu balts, vai nu melns. Latvijā vieni 40% no krieviem viņi domā tā kā Putins. Un tas, kas man liekas, mums ir jādara katram cilvēkam, sastopot cilvēku, ir jāpārliecina, ir jāiet ar viņu jārunā. Tas ir tas, ko mēs 30 gadu neesam darījuši un esam nokavējuši. Tā ir arī mūsu vaina. Tas viss tik tragiski, ka nevar aptvert vispār. Tas vienkārši Puķina marazma. Viss to nevar, man galva un nervi ne to. Visā rietuma civilizācija, kas šobrīd beidzot pamostās no savu letarģiskā miega un saprot, ka šis ļaunuma perēklis, kas tik ilgi ir briedis, beidzot ir pārsprādis. Protams, tas, ko mēs varam šeit, ir ļoti pavisam nedaudz, bet tas ir svarīgi priekš mums pašiem paust savu pilsonisko eiropiskajās vērtībās balstīto stāju.